Sākumā sestdien un šodien jau otro reizi ar vienas dienas pārtraukumu partiju apvienība jaunā vienotība sanāca kopā. Klāt nav vienīgi partiju apvienības valdes priekšsēdētājs Krišjāns Kariņš, kurš šodien darba vizītē apmeklē Amerikas Savienotās valstis. Darba kārtībā kā Kariņa avioreisi, tā iespējamā skaidrās naudas aprite vienotībā. Protams, jā, tā kā šādas lietas, tādēļ jau valdes ir domās, lai to pārunāt, tā kā mēs visu šos lielos jautājumus, nu vispirms jau partiju valdēm ir politiskā darba kārtība, ir pirmais jautājums. Vai varbūt valdē būtu korekti arī jautāt, ko katrs valdes loceklis domā par to, vai ārlietu ministram būtu jāatkaps pēc šāda? Vēlreiz arī par to mēs runāsim un pārspiedīsim, protams. Un otrs amats viņam joprojām ir, es saprotu, partiju apvienības valdes priekšsēdētājs. Jā, tāda amata viņš ieņem. Pašlaik varas partija jaunā vienotība nonākusi tiesību sargājošo iestāžu redzeslokā. Gan saistībā ar partijas vienotība bijušā biroja vadītāja Normunda Orleāna apgalvojumiem par aplokšņu algām, gan kriminālu procesu par bijušā premjera Krišjāņa Kariņa izmantotajiem līgumreisiem. Kariņš ir ministra Sevikas Siliņas valdībā un jaunās vienotības valdes vadītājs. Partija apvienība noteikti nav mans tikai vērtējums, tur lai lemtā tad arī partijas kolēģi, bet attiecībā par visu pārējo es ar viņu tikšos, tad arī skatīsimies tālāk. Sestdien jūs arī par viņu nerunājāt vai jau runājāt? Nē, sestdien viņš nebija sasniedzams. Sestdien Kariņš uz tikšanos neieradās, bet piektdienas vakarā, kad ģenerāla prokuratūra paziņoja, ka tā sākusi kriminālu procesu par Kariņa speciālajiem avioreisiem, konkrēti par iespējamu finanšu līdzekļu izšķērdēšanu lielā apmērā, toreizējais premjers, tagad ārlietu ministrs, izplatīja rakstisku paziņojumu, ka viņš vienmēr strādājis valsts un sabiedrības labā. Šodien Kariņš atrodas ASV, kur viņš tiekas ar savienoto valstu valsts sekretāru Antoniju Blinkenu, un mēģinājumi, kā viņu sazvanīt pa telefonu, vairāk kārt bija neveiksmīgi. Neoficiāli izskan, ka jautājums par Kariņa tālāku darbību valdībām esot tikai premjeras rokās, un lēmums izteikt neusticību savas partijas ministram ir īpaši grūts. Es trešdien, diemžēl, dodos pie Vācijas kanclera, arī mūsu stratēģiskā partnera, un tuvākais laiks, kad es varētu ar viņu pārrunāt šos jautājumus, ir ceturtdiena. Tā kā es plānoju vispirms ar viņu pārrunāt šos jautājumus, lai es varētu izdarīt kādus tālākajošus secinājumus, jo, manuprāt, šeit ir arī vajadzīga saruna, jo man nav izdevies līdz šim, kamēr šis ziņojums ir iznācis, īsti tā klātienā arī pārrunāt. Daudzi jaunās vienotības valdes locekļi un sadarbības partneri izteikties par Kariņu negrib. Bet ne par atloksnē, ne par Kariņu. Vēl izskan, ka saruna premjerei ar Kariņu nepieciešama, lai šādi lēmumi netiktu pieņemti aizmuguriski. Bet kopumā oficiālie viedokļi pašlaik tiek izteikti ļoti piesardzīgi. Valdes sēdē premjera iepazīstināja mūs ar informāciju par to, ka viņai ir paredzēta tikšanās ar vienu no saviem ministriem, Krišjānu Kariņu. Mēs pilnībā uzticamies premjerai un paļaujamies, ka šī saruna būs rezultatīva. Premjera uzņemās atbildību par savu ministru kabinetu un ministriem, un viņai arī šie lēmumi ir jāpieņem. Paldies! Es domāju, ka jums jau premjerministrs kundze teica, un partijas priekšsēdētājs šobrīd Kariņa kungs ir komandējumā, un tik līdz būs apakaļ, tad droši vien, ka arī būs saruna ar viņu. Bet manā skatījumā Kariņa kungs ir ļoti daudz darījis. Par lidojumiem tātad, manuprāt, gan ģenerāla prokuratūra, gan arī mēs sagaidām valsts kontrolas padomes lēmumu. Tas jau ir apstrīdēts. Tas ir apstrīdēts, bet valsts kontrolas padomes sēde, saprot, ir šonedēļ. Premjera ar Kariņu tiksies ceturtdien. Valsts kancelējas iesniegumu, kurā apstrīdēts valsts kontrolas starpziņojums par Kariņa speciālajiem avioreisiem, valsts kontrolas padome skatīs dienu iepriekš trešdienā. Savukārt par iespējamo aplokšņu algu izmaksu un skaidras naudas apriti birojā, aptaujātie politiķi pauda, ka pilnībā paļaujoties uz iestādēm, kas to tagad izmeklē. Vita Anstrēt, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.